Sabiedrisko pētījumu centrs Arņa Kakteņa vadībā noslēdz divas sezonas ilgušo Ventspilnieku aptauju. Jautājumi šoreiz uzdoti tiem, kas uz Ventspili atbraukuši ar savu transportu un par nakts mītnes vietu izraudzījušies nevis draugus vai radus, bet viesu māju vai viesnīcu. Aptaujas uzdevums – izprast Ventspils viesu vēlmes un uzlabot servisu. Latvijā nav pārāk daudzas pilsētas, kuras interesē kopumā sabiedriskā doma, bet ja to sabiedrisko domu sašaurinam uz pilsētas viesiem, tad šķiet, tik tiešām tās varētu būt dažas pilsētas. Cik tālu es zinu, tad dažkārt Rīgai par to ir interesi un, protams, tā ir Ventspils. Aptauja rāda interesantas tendences. Vasarā 70% no Ventspils viesiem ir ārzemnieki, bet ziemā Ventspilī vairums ierodas darba darīšanās. Ziemā ārzemniekus var sastapt arī slēpošanas kalnā Lemberga Hūte, bet vasarā pie jūras. 97% no respondentiem Ventspili ieteiktu saviem draugiem. SKDS pētījumu šonedēļ tika prezentēta Ventspils turisma komisijā, uz kur tika aicināti arī turisma biznesā iesaistītie. Tieši no nozeres pārstāvjiem pašvaldību gaida idejas, jo veikalus, kafēnītes un naktsklubus dome nekad neatvērs. Turisma komisijā Ventspils pilsētas domē izskanēja tādi priekšlikumi, kā Hercogam Jēkabam veltīta ekspozīcija, distanču slēpošanas trases ziemā pa mežu un Būrinieka makets. Viena no Ventspils problēmām ir sezonalitāte. Aptauja uzrāda interesantu faktu. Jūra daudz ciemiņus interesē arī ziemā un to vajadzētu ņemt vērā. Daļa no respondentiem par Ventspils turismu piedāvājumu ir zinājusi jau pirms ceļojuma, bet daļa izmantojot informāciju un bukletus, savu komandējumu vai braucienu papildina ar vidus objektu apmeklējumu. Interesanti, ka uz Ventspili pārsvarā brauc ar savu transportu, autobusus un taksometrus izmanto reti. Liela daļa respondentu uzskata, ka uz Ventspili ir vērts braukt tikai vasarā. Bet tas, ko es ieteiktu visiem Ventspilniekiem, ir vairāk savu pilsētu slavināt saistībā ar pavasari, rudeni un ziemu. Visvairāk kritizētās lietas ir nedaudzie veikali, mazā izvēle tajos, tas, ka Ventspilī nevar nopirkt zivis, neapmierina veikalu darba laiki. Liela problēma ir kafēnīcu darba laiki, vēlāk vakaros nekur vairs nevar paēst. Un ar apkalpošanas kvalitāti kafēnīcās ir tā, par ko sūdzas. Nesot arī nakts dzīves. Jāpiezīmē, ka ar naktsklubiem situācija šogad ir krietni uzlabojusies, atvērti veseli trīs. SKDS aptaujā minēts, ka Ventspils lielākais plus vasarā ir jūra, labas un pretīm nākošas naktsmītnes un tīrā ģimenēm draudzīgā pilsēta. Savukārt ziemā slēpošanas kalns sakoptā pilsēta un pats ziemā tiek minēta jūra. Gonda Purniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.